Re, viss ēters ir te! Latvijā sāktais krimināla process par līdz šim lielāko uzieto hašiša kravu gandrīz tonnas apmērā novedis pie vērienīgas, rūpīgi plānotas un savstarpēji koordinētas personu aizturēšanas operācijas Eiropā. 10 valstīs aizturētas kopumā 44 personas. Aizturētie uzskatāmi par bīstamu organizēto noziedzīgo grupu dalībniekiem, kuri darbojušies Eiropā izvērstos noziedzības tīklos starp valstu līmenī. Nepilnu tonu hašiša valsts policija atrada pirms pusotra gada pērna martā. Hašišs bija paslēpts kravas furgonā, mākslīgā akmens plākšņu kravā. Izmeklēšana par šo atradumu noveda pie starptautiskas sadarbības. Valsts policija norāda, šī bija viena no plašākajām operācijām, kas pielika punktus sazarotai un nozīmīgai organizētās noziedzības grupai. Šī operācija parāda vienu ļoti nozīmīgu lietu, kad arī tiesībsargājušās iestādes prot, teiksim tā, neskatoties uz dažādo šo te likumdošanu un visām pārējām likuma niansēm prot sakoordinēties un veikt kopīgas šāda mēroga operācijas, kas patiesībā priekš organizētās noziedzības, es domāju, ka ir pietiekoši, teiksim tā, izraisa zināmu stresu. Valsts policijā stāsta, ka izmeklēšanā bija iesaistīta gan Eiropas prokuratūra, gan Europols. Aizturēšanas notika vienlaikus gan vairākās Eiropas valstīs, gan ārpus Eiropas. Par drošības līdzekļu aizturētajiem katra valsts lems atsevišķi.